ar to pusi. Bloķē viņu metienu Popovs. Stepāns un šī bija piespēle uz Jēkabsonu. Un lieliski Ivars Jēkabsons iespēlē vārtu priekšā Ingaram Matisonam pirmo metienu. Edgars Rimarengo vēl atvair, bet otrs mēģinājums ir precīzs un bumbiņi tiek ielikt vārtu augšējā stūrī. Nu, atstāja pilnīgi brīvu Ingaru Matisonu. Kļūdījās pozicionāli šoreiz liepājnieki un Ruben izmanto skaitlisko vairāk.